Re, viss ēters ir te! Decembrī ar jaunu spāru aktivizējušies hibrīdu uzbrukumi Latvijas robežai no Baltkrievijas. Robežsardzē pat norāda, ka Baltkrievijā apzināti cenšas migrantiem atņemt ziemas drēbes un tad viņus sūtīt uz Latvijas pusi. Latgales slimnīcās ir palielinājies no robežas atvesto skaits, kur slimnīcā viņiem ārstē pārsvarā apsaldējums. Vairāk stāsta Dinija Jemeļānova. Pagājušo nedēļu Rēzeknes slimnīcā mirušā Afganistānas pilsoņa nāve būs jāizmeklē. Tā Delfi TV izteicies valsts prezidents Egils Levits. Biedrībā gribu palīdzēt bēgļiem, zina stāstīt, ka otram reizē no jau ar mirušo Latvijā nonākušajiem afgānim draud vairākas amputācijas. Kopumā Rēzeknes slimnīcā decembrī stacionēti 5 no robežas atvesti pacienti, taču Daugavpils reģionālajā slimnīcā 9. Pārsvarā tie ir tik apsaldējumi. Bija viens bērns, jā, bet bērns bija vairāk ar infekciju saukstējoties, iestājās attiecīgā mūsu bērnu nodaļā. Vispārēj tie bija jauno gadus jaunie vīrieši, kas tika novirzīti uz traumatologijas nodaļu ar apsaldējumiem. Biežāk gan aizturētie ārstinieki slimnīcā īslaicīgi nonāk ar vajadzībām veikt kādus izmeklējumus. Vasarā slimnīcā nonācis arī kāds izbitināšanas centra iemītnieks, kas savainojies cenšoties no slēgtā režīma iestādes izbēgt. Centrā šo gadījumu apstiprina, taču vērtē to kā aizturētā neveiksmīgu joku, kas neraksturo kopējo noskaņojumu iestādē. Tagad, kad cilvēki nāk no meža, no tā augstuma ar apsaldējumiem, viņi redz, ka te viņiem palīdz, reāli viņi nāk pretī, viņi mēģina palīdzēt un komunicēt. Pirmām kārtām tika uzņemtas ģimenes, un tas to varēja novērot decembra sākumā, ka lielāka, nu, gandrīz 100% plūsma bija, ka ģimenes ar maziem bērniem. Bet tagad ir tā, ka tie ir vairāki jauni vīrieši līdz 40 gadiem. Centrs ar 84 vietām nesot pārslogots, taču aizturēto skaits nemitīgi mainās. Iestādes pārstāvis lēš, ka vidēji patvērumu meklētāju statusu pieprasījušie te uzturas 2 mēnešus. Migrantiem gan uz robežas, gan centros cenšas palīdzēt arī vairākas nevalstiskās organizācijas. Problemātiska ir tieši bērnu aizturēšana līdz ar vecākiem. Šodien arī ģimene vaicāta par vajadzībām uzreiz minēja to, ka viņi ļoti gribētu, lai viņi bērni varētu iet skolā, lai viņi bērni varētu kaut kādā veidā darīt kaut ko citu, ne tikai uzturēties nu mītnē, kas atgādina cietumu. Kopumā gan biedrībā uzsver, ka lielākās bažas rada nevis apstākļi centros, bet tas, ka daudzi līdz tiem nonāk novēloti. Lai gan pieeja zaļajai robežai liekta, Latvijas, Lietuvas un Polijas brīvprātīgie cenšas sazināties ar migrantiem. Daudzi uz robežas atrodas vairākas diennaktis neēduši, vēl citiem aptrūkstas ikdienā akūti nepieciešamās zāles. Tāpat ziņas no ģimenes, kur bērni vairs nevarēja paiet. Kopā atradās mežā dažādās pusēs 8 dienas. Nu, es gribētu teikt, tas ir nepieņemami. Biedrība atgādina, ka Eiropas cilvēktiesību tiesā pret Latviju vēl pērn iesniegta lieta, kurā vairāki kurdu tautības pārstāvi sūdzējušies par to, ka atkārtoti un vardarbīgi atgrūsti no robežas, kā arī viņiem liekta piekļuva patvēruma meklētāja statusa izskatīšanas procedūrai. Tiesa sākotnēji īslaidzīgi noteica pagaidu regulējumu, bet spriedums vēl nav pieņemts. Līdzīga apsūdzība tiek gatavota arī iesniegšanai Latvijas prokuratūrā. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.